Iesniegumi lielākoties ir par ārstniecības iestādēm galvaspilsētā un Latgalē, piemēram Daugavpilī, Krāslavā un Preiļos, saka Valsts valodas centrā. Iespēju robežās tiek reaģēts uz visām sūdzībām. Ir droši vien ļoti labi, ka mums ir šie signāli, jo savādāk mēs, protams, nevarētu arī atrisināt šo jautājumu. Tas ir ļoti labi, ka cilvēki vērš ar šo te problēmu un ziņo par to. Pārāk vispārīgus iesniegumus, kuros minēts, ka viss ir slikti kādā iestādē vai vispār visās iestādēs Latvijā, protams, uz tādiem mēs nevaram īsti reaģēt. Mēs tiešām reaģējam uz tādiem, kuros ir konkrētas ziņas par konkrētām personām vai vismaz konkrēti apzināmu personu loku. Valodas lietojuma pārbaude notiek mutiski, apsūdzētajiem uzdodot jautājumus par visu, kas saistīts ar darbu. No saņemtajām atbildēm valodas centra pārstāvis izvērtē, vai persona spēja piedalīties sarunā, vai spēja uztvert un veidot tekstu, un vai valodas lietojums ir atbilstīgs. Par valodas zināšanu trūkumu pagājušajā gadā administratīvo sodu saņēmuši 4 ārsti un 40 māsas. Parasti sods ir no 50 līdz 100 eiro. Šīs personas var turpināt strādāt. Pret to iebilst māsu asociācijas priekšsēdētāja. Profesijas standartā māsai paredz to, ka viņa runā valsts valodā. Ja tātad cilvēks nerunā valsts valodā, tad viennozīmīgi acīm redzot viņš nevar ieņemt šo amatu. Par darbinieka atlaišanu lemj katras iestādes vadība. Valodas centrs to nevar ietekmēt. Valsts valodas likums nosaka, ka gan valsts, gan pašvaldību, gan privāto iestāžu darbiniekiem ir jālieto valsts valoda, ja to darbības kar sabiedriskās intereses, un veselība ir viena no tām. Un darba tiešām ir daudz, un iesniegumus saņemam ar katru mēnesi ar vien vairāk un vairāk. Līdz ar to, jā, tiešām darba apjoms ir milzīgs. Pagājušo gadu valsts valodas centrā saņemts vairāk nekā 1300 sūdzību par valodas zināšanu trūkumu. Lielākoties tās ir par apkalpojošo sfēru darbiniekiem, pārdevējiem, viesmīļiem, bārmeņiem, taksometra šoferiem un kurjeriem. Centrs veicis gandrīz 2700 pārbaužu visā Latvijā, no tām aptuveni 140 bijušas ārstniecības iestādēs. Artūrs Oļševskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.